pikķelīšu kalendāru, neņemsim vairāk. Tur nav nekāda kaifa no viņiem. Nu, pirmkārt, šitie mazie jehei tikai satracina. Jā, uzsit apetītu un var uzsēdināt uz kaisa smējos uz korķa. Ja jau divu dienas nav vērts, vaļā vakar kaut ko neatvēru. Vakar man bija tā padās, ko lietot, jā. Nu, man te rekurti ir divas dienas, desmitais jau redzu. Rekurti desmitais, jā? Šodien vakar bija desmitais. Okay. Nebūs atkal liela pudela. Da labi. Bet atkal pasties, nu? Atkal lielā pudela. Pus šito te salauzīs. Jā, Hoppenbrau. Hoppenbrau, redzieties kāds? Weissbier. Hoppenbrau. Jā, Hoppe. Aizbīra. Jā, nu, ot, apsties, no kurienes es tikmēr 11. Jau paliek vieglāks, jau var pagnīzē pacelt. Tā, un 11. Tā, nu viņš ir tā taisīs ciet. Tā. Kas šitas pa datum? Tā. 2A30. Rekur 11. Apakšā. Jau, bet te ir instrukcija apakšā. Kādi? O, pasties. Rikie, kādi? Kas te rekuši? Tur var pierakstīt? Jā, reku, taču 11. Jā. Ā, tu vari te pa katru izstāstīt, un tu beigās vari rakstīt pa viņam tavu personīgu ar vietu, kad tu vērtē. Kas tas tāds? Kāpēc es viņam netieku klāt? Tava vērtība etikete, krāsa, kā kutas. Kā garšo. No lobi. Kā izskatās personi grāmatu. Nē, makšķerējam ārā. Atkal lielā pauša, nu. Kas jūs ņemot? Jā, viss nutritīs. Jā, bet te bija tievie. Nu, vat pastieties, salīdzināsim pudelītes. Pirmkārt garums. Tev esi šitā noliek, jā. Tev redzēt. Nu, resnums, jā, abas ir resnās, jā. Bet tajā pašā laikā bija tievās, jehēdī, nu. Ilusīgi. Jā, tā, kas mums šitas tāds ir? Export. Nu, es laikam lasu. Jā. Falterka. Falterbell. Nekāds, pastēties. Zirgi, jehēdī, nu, blīk. Nu, pastēties, kā. Un, ja galvenais, ka viņš ir pilns, šitas līdz augšai pilns, tas ir tikai tik tālu. Nabos ir 0,33. Nu, ko? Man tur bija izlietnis, ir mans taisāmais. Davai, ka es sākšu ar šito, kas man prātu sačikarēja. Falter. 1516. Gadā sākts ražots. Kurā galā viņš ir? Nezinu. 5,3. Jā, un... Reigen. Reigen pilsēt. Jā. Nu, pat... Oj, kur tur maziem burtiņiem. Apš... Geogrāfiš. Nu, davai. Ek man arī kā kras paņem māties nāk. Nu. Aliņš un tūlīt būs ko pēst. Uj, kāds interesants. Kāds alīgs. Jā, garša laba. Jā. Cik tev kotleti? 3, 4? 4 kotletītes. Vai kāds maziņš. Nē, nu, bet tu pazīt, Laura, kāda atšķirība. Un atkal resnās pudeles, un iebāsts tur šaurējos, nu. Laura, pazīt, man ir rekur atsaukšanu grāmata, pa katru alu ir rekur. Redzieties. Kur tu izvilki? Iekšā bija, es tur atradu. Un redzieties, kā tā kā nopietni. Tā kā, nu tā, ēdīsim. Gurtīšiem arī video ir, redzēsat, jā. Tā kā visiem jauku vakaru.